Nu ko, otrā diena, man vēl jau ir pusdienas laiks, un ja vakardien bija vairāk tāda ballītas diena un tāds iesākums un viss, jēj! When she says, are men willing to kill for you? Stay passionate and don't let anybody tell you what you can or can't do. Life is too short. So please stay hungry. Šodien ir tāda dziļumā iešana un ļoti spēcīga uzdevuma. Nu tāda, kas rauj iekšķiņas uz āru. I've been doing this for one year and I can tell you that... Dysfunctional, they're unproductive. And the first is, a lot of people have been anxious, they've worried, they've gotten stressed. Understandably, because, you know, if you open a newspaper, you turn on the TV, you're under attack. It's the virus, it's the economy, it's the war, it's whatever it is, yeah? And so understandably, people are concerned. They're worried, they've gotten stressed. Understandably, because, you know, if you open a newspaper, you turn on the TV, you're under attack. It's the virus, it's the economy, it's the war, it's whatever it is, yeah? And so understandably, people are concerned. Nevar sagaidīt dalīties ar jums arī. Jā, bet domas par visādiem foršiem workshopiem un retrītiem un nezinu ko. Bet redzēs, kāds viss nosēdīsies un kāds viss darīsies. Bet jā, spēcīgi tādi, spēcīgi paņēmieni vai rīki, jo mēs tad laikam vairāk sakam tools, jā. Par to, kā sevi, neteiksim tāpat, nav jādziedina, ir vienkārši ļoti spēcīgi, īstenībā atstājuši uz vienu domu. Mēs noteikti esam visi iemācījuši dziedināt sevi un esam visādās terapijās bijuši un visu kaut kur. Bet vai mēs esam transformējuši savu dzīvi? Mēs esam transformējuši it kā to iekšējo sevi, iekšējo bērnu, vai mēs esam transformējuši savu dzīvi? Tā kā tāds jautājums tev šodien paliek. Padomā par to, lai tas kā esi tik čau no kalins.